Smieklu nekad nevar būt par daudz, un tieši tāpēc pirms 4 gadiem Kandavā tāpa humora šovs Kandava The Best, kur pulcējās jautrākās novada kompānijas, lai smīdinātu iedzīvotājus. Pasākumu rīkot tieši aprīļa mēnesī, lai būtu ar šo humoru, ja? Nu jau ir 4. gads, un jāsaka, ka visiem patīk. Pasākums ir apmeklēts, un šie dažādie pārbaudījumi arī ļoti interesanti gan pašiem dalībniekiem, gan arī skatītājiem zālē. Humora izjūta jau ir dažādiem vecumiem savādāk. 5 gados es smējos par citu kaut ko, un 50 gados es atkal par citu kaut ko smējos. Tas nav tāds izmērāms kritērijs. Viņš ir vai nav, bet ir. Komandām bija jāsagatavo 3 priekšnesumi – ēnu teātris, modes skate un popiela. Katra priekšnesuma odziņu vērtēja 3 žūrijas pārstāvji – Aivars Vīksna, Olga Rajecka un Gundars Lintiņš. Cilvēki uzdrošinās, ka viņi to dara. Viņi nesēž vienkārši pie televizora mājās, bet uzdrošinās, ietērpjās, dara, izdomā kustības un galvenais ir ideja. Un ideju bats šeit nav, es varu pateikt godīgi. Man ļoti patīk. Šovā piedalās 5 komandas, taču katru gadu tās izveidot ir izaicinoši. Pasākuma organizatora stāsta, ka galvenais ir atrast līderi, kurš sev līdzi pavilks citus komandas biedrus. Un smieklīgākais arī ir tas, ka es dažus cilvēkus ikdienā redzu pilnīgi citā lomā, un tad gan ir jāsmējās, jo es pat neesmu iedomājusies, ka viņš var būt tik atraktīvs. Ja? Tas priecē gan pašu dalībniekus, gan arī zālē. Tas jau arī ir tas pats smieklīgākais laikam. Humora šovs bija veidots kā treniņš, jo smejoties ir nodarbināti vismaz 80 muskuļi, tāpēc skatītājus un dalībniekus šova laikā aicināja cilāt 100 kg smieklu. Kam var pielīdzināt 100 kg smieklu? 100 kg smieklu var pielīdzināt jautrībai, 2 tonnām. Viena mazai muciņai, tonna vīnai. Un tad, kad to izdzer, tad ir garantēts smiekli? Pat vairāk. Skatītāju simpātiju balvu ieguva komanda Kuršu Rēgi, savukārt Grand Prix balvu izcīnīja komanda Šmeterlingi. Niceta Anna Stariņa, Terēza Matisone, TV9 Pakalni.